Gazā nakts debesis izgaismo raķešu un sprādzienu liesmas. Tumsas aizsegā Izraēlas armija uzsākusi jaunu, līdz šim lielāko sauszemes operāciju, kas sūstas ziemeļos, kopš mēneša sākumā teroristu grupējums Hamas veica asiņaino iebrukumu Izraēlas teritorijā. Par vērienīgumu liecina gan kauju teritorija, kas ir plašāka nekā līdz šim, gan arī operācijas ilgums, jo vairāki avori ziņo, ka armija joprojām turpina sauszemes militārās darbības. Pirms operācijas sākuma Izraēlas armija pārgriez Gazas telefona līnijas un apturēja interneta darbību, ko skaidrojuši ar nepieciešamību pārtraukt saziņu starp kaujiniekiem un mazināt to spējas operatīvi aizstāvēties. Izraels spēki joprojām atrodas kaujas laukā un turpina karot. Līdz šim kaujas operācijā neesam zaudējuši nevienu karavīru. Izraels militārie pārstāvji paziņojuši, ka iznīcināt vairāk nekā 150 apakšzemes mērķi, kurus Hamas izmantoja kā militārās noliktavas un kauju komandu centrus. Vairāki no tiem pēc Izraels izlūkdienestu ziņām atrodas zem Gazas slimnīcām. No šiem centriem tika koordinēti raķešu triecieni Izraelai. Turklāt kaujinieki pat izmantoja pašas slimnīcu ēkas, lai veiktu un koordinētu uzbrukumus. Apakšzemes tuneļu sistēmas ir savstarpēji savienotas, tādēļ Hamas var salīdzinoši viegli pārvietoties nepamanīti. Tieši šos tuneļus Izraels gaisa spēki mēģina iznīcināt, bet to ir grūti izdarīt bez izlūkdienestu informācijas. Tādēļ tiek veikti arī sauszemes reidi, lai specvienības spētu pārbaudīt iespējams tuneļu atrašanās vietas. Avarnu šlav ba milhamā. Mēs izpildījām jaunu kara fāzi. Pagājušajā naktī Gazas zeme drebēja. Mēs uzbrukām virs zemes, mēs uzbrukām zem zemes. Mēs uzbrukām katrai teroristu infrastruktūrai, ko atradām. Pavēles spēkiem ir skaidra. Uzbrukums turpināsies līdz jaunai kārtībai. Taču cieš arī civiliedzīvotāji. Viņi ir kļuvuši par situācijas ķīlniekiem, jo nekur vairs nevar justies droši. Izraela vairāk kārt aicināja šos iedzīvotājus pamest ziemeļu reģionu un doties uz dienvidiem. Kas attiecas uz tiem Gazas iedzīvotājiem, kuri pārvietojas uz reģionu dienvidiem, mēs nodrošināsim visu nepieciešamo humāno palīdzību. Izraela nosūtīs vairāk auto ar pārtiku, ūdeni un medikamentiem. Visi šajā zonā, drošajā zonā, saņems humāno palīdzību. Izraels karaspēks turpina apšaudīt Gazas pilsētu un nekas neliecina par operācijas drīzu izbeigšanu. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.